Re, viss ēters ir te! Mūsu valsts aizsardzības sistēma 1918. Gadā veidoja trīs brīvprātīgo formējumi – neatkarības, cēs un studentu rotas. Taču ar to bija par maz, lai aizstāvētu jaunas veidoto valsti, un tāpēc gadu vēlāk brīvprātīgo rota tika nodibināta arī Priekulē, kas piedalījās kurzemes atbrīvošanā. Lai atcerētos šos nozīmīgos notikumus, kas norisinājušies pirms 100 gadiem, Priekulē atklāta piemiņas plāksne un vairāk stāsta aizputs televīzijā. Pēdējais Priekuls brīvprātīgo rotas dibināšanai veltītais piemiņas pasākums noticis pirms otrā pasaules kara. Tolaik brīvprātīgo rota par nopelniem neatkarības cīņās saņēmusi piemiņas karogu. Savukārt pirms tam brīvprātīgo rotas dibināšanas 15. Gadskārtā Priekulē notikuši plaši tautas svētki, kuros piedalījies valsts prezidents Alberts Kviesis. Lai cildinātu varoņu garu, tolaik tikusi atklāta bronzā lieta piemiņas plāksne, bet 17 brīvprātīgās rotas atvaļinātie kareivi saņēmuši 3 zvaigžņu ordeņus. Abalvoto vidū bijis arī Vilis Vērpe, kura mazdēls Edgars atceras vectēva stāstīto. Viņš tur ar vēl dažiem citiem Priekuls večiem pie galda tur kārtoja, tur tas, es jau teicu, tad sērkociņu kastīts papiros pakas un teicu, te bija Landisvērs, te bijām mēs, tam mēs tur dzinām ķīli un viss, un es tāds sīkais skatījos, neko daudz no viss tā nesapratu, bet atmiņā tas iesēdās. Vairāk nekā pusotra simta Priekuls un tās apkārtnes jauniešu un vīru pirms 100 gadiem izveidoja brīvprātīgo rotu, kas drosmīgi sevi pierādīja cīņās pret bruņojumā spēcīgākajiem bermontiešiem. Svinīgajā piemiņas pasākumā pie Priekulis evaņģēliski luteriskās baznīcas skan karavīru dziesmas un kopīgi pārlapotas Latvijas neatkarības cīņu lapuses, liekot katram aizdomāties par savu atbildību un rīcību kritiskās situācijās. Novēlu visiem smelties šo garu no šiem cilvēkiem, kuri mums ir dāvājuši mūsu valsti. Ja atnākt atkārtot tādu situāciju, ko es darītu? Es būtu tas cilvēks, kas paaicinātu un mudinātu draugus, draugi kaut kas jādarīt. Brīvība nav par brīvu, tā ir jāizcīna, un mūsu pienākums ir neaizmirst savus varoņus. Tā savā uzrunā atklājot brīvprātīgo rotas piemiņas plāksni atzīst bīskaps Hans Martins Jensons. Melnajā granītā kaltā plāksne ir izgatavota no jauna, jo vēsturiskā gājusi bojā otrajā pasaules karā, tāpat kā māja, kur tā bijusi piestiprināta. Tagad tai vieta rasta baznīcas priekštelpā. Visticamāk jau tajā laikā cilvēki visi bija ticīgi, un es pieļauju, ka viņi tieši no dievkalpojuma devās cīņās, un tai plāksne jābūt šeit. Salga Dreimane, Edvīns Svēls, Aizputes televīzija.